Mums pilnīgi paveicās vakar, bija visa diena lietas un šodien spīd fantastiski saulīti. Mēs esam uz Kubeseles dabastāks, kur mēs bijām ļoti sen. Tas bija pirmais dokumentālais redījums, ko es uztaisīju. Jā, mēs testējām jaunos pārgājienu appaus Alisei. Pagas iezumošu. Jā, mitrs ir, bet neslīd. Reku tādi ūdens necaurlaidīgie, ar cieto purni, ko var daudzīt akmeņus spārdīt. Ja iekšā parādi, jo man nav tik liels tas objektīvs plats, cik liela ir tālu. Pasties, Hanniņ, tur briedīši, redzi? Tā kā, kās pa trepī kāpnītēm. Nu, nezinu. Vai tāpēc, ka tik ilgi bija jāgaida pavasars sūtais laiks, tad liekas, tas kaut kas tik nenokūt. Redzēt tādu mazu čurupītu, un jau tā kā sajūs, tur pasties, kas pa krācēm. Ar ko Latvija ir ļoti populāra visā pasaulē, ir ar akmeņu turismu. Tas nozīmē, ka mums mājās ir pasaulē visvairāk visādi akmeņi, zirgakmeņi, velnakmeņi. Bet mēs ilgas gadus par šo ļoti daudz smējāmies. Ir tik ērti, un viņa ir tik interesanti visu laiku. Es nezinu, ko mēs būtu darījuši. Mums agrāk bija tāda ķengursoma, ka bērns sēž priekš Horvātija, kad gājām kalnos. Bet viņa neko neredz, un viņa visu laiku to griezās un gribēja redzēt uz priekšu. Likās. Nu, tik vērtīgi. Jā, un arī, ka nedrīkst tās somas, ka bērns skatās uz priekšu, vai ne? Jā. Tas šis ir pats labākais. Tā, nu atnācāmies arī līdz Barona kapiem. Bet ir tāds, es nezinu, tīrījuši koks vai tīrījuši mežu un izstāsts diezgan brutāli, kā te būtu viss. Traktors vienkārši izbraucas cauri. Lai gan tieķi, ja tu pārāk ilgi sēdi, tu kļūsti par skulptūru, kura prasa naudu. Čau! Mani sauc Ervīns, un šis ir mans digitālais blociņš, kur veic pieraksts video formātā. Video filmēju par savas ģimenes ceļojumiem, par ikdienas piedzīvojumu likstām un priekiem, kā arī šādi tad uztais kādu tehnikas apskatu un patestē video kameras. Ja tev patika, ko tu redzēji, ļoti novērtēši abonējis man YouTube kanālu, pieteiksies slepnajā kubiņā Patreonā un ik pa laikam ierakstīs arī kādu komentāru. Paldies un tiekamies jau nākošreiz!